Nu, labs vakars, dāmas un kungi, un var sakot, jā, dodamies mēs uz kaut kādu salu mēs braucam, jā, es pat precīzi nezinu, bet izdomāju manējai, jā, vajag uz salu tur atpūsties un tā tālāk, un es saku, nu kādu atpūt, nu paņemam, jau to es zinu, kā gaļu uzsapam mājās, paņemam normālu šmīgu, jā, atpūšamies, atvelkam sirdis, nu kā cilvēki reāli atvelkamies, nu no sirds tiešām kaut kādas divas nedēļas atpūšamies un tā tālāk. Nu, ko tā kūce man rāda tagad, bļaģi, šmāra, bļaģi, bijis malā, bļaģi, bizbizmārīts, suka kaut kāda. Labi, bet stāsts par to, ka tagad braucam caur Itāliju, jā, kaut kāda pilsēta, pizza, bļaģi. Es domāju, bļaģi, tur pizzas dalu, ne, bļaģi, pīza izrādās, jā, rakstās pisa, jā, vispār rakstās pisa. Es domāju, nu, mīļie cilvēki, taču bērni brauc un skatās, nu, nomainiet kaut kādu uzrakstu, vai uztaisiet kaut kā zolīdāk, pisa, jā, kurš kuru tur pisa, bet, nu, pisa, jā. Var cik, ka atbraucām uz pisu cilvēku jūra, var redzēt, bez tās bizbizmārītes vēl miljonu cilvēku, un zināt, ko viņi brauc skatīties, bļaģi, paradoks, jobans rots, karoči tornis, bļaģ, šķības tornis, viņi suka, pat nemāk uzselt normālu taisnu torni, viņi suka ir uzseluši šķību. Es nesaku neko par arhitektūru, arhitektūru paskatāmies, ir ok, bļaģ, tornis ir šķības, nu kaut kādā pālī cēluši, visi brauc skatīties, es pīs dirsā, zin kā, tā jau es pie mājas, zin kā, uzseļ kaut kādu šķību žogu, vai, nu es nezinu, kaut ko pilnīgi kreis, un visi brauc skatīties, nu joptai, UNESCO jobans rots, bet nu neko darīt, nu jā, atbraucā, bļaģ, saucās atpūšamies šības tornis, es diršu, tu dirs, bļaģ, pazorņāks pa visu ģību, bet nu cilvēki brauc, bļaģ, kā saka, izblamējamies pa visu pasauli, jā, bļaģ, kroč pizdiets, lai jums jauks vakars.